Re! Viss ēters ir te! Izglītības un zinātnes ministrija, vērtējot iespējas turpmākai augstākās izglītības finansēšanai, izskata iespēju atteikties no budžeta un maksas studiju vietu sistēmas augstskolās, tā vietā ieviešot līdzmaksājumus vairumam studentu. Priekšlikums ir pakāpeniski 7 līdz 10 gadu laikā pāriet uz pilnībā valsts finansētu augstāko izglītību. Daļēji valsts finansēta līdzmaksājuma sistēma būs pārejas posms. Var iznīcināt lidmašīnu, bet nevar iznīcināt tautas alkas pēc brīvības. Latvijas Nacionālais vēstures muzejs savu kolekciju šodien papildinājis ar Ukrainas premjera Denisa Šmihaļa dāvātu kasti ar šāviņu atliekām, kas atrastas Hostomeļas lidostā netālu no Kīvas pēc Krievijas armijas uzbrukuma. Turpin Madara Līcīte. Sākotnēji Ukrainas premjers savu dāvanu aprīlī pasniedz Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietniekam Valdim Dombrovskim tikšanās laikā ASV, kur Eiropas Savienība tostarp Latviju saņēma gan ukraiņu politiķu pateicību par sniegto atbalstu, gan aicināja vēl aktīvāk un drosmīgāk palīdzēt Ukrainas armijai, iedzīvotājiem un bēgļiem. Dombrovskis saņem to dāvanu šodien nodeva muzeja rīcībā. Šis dāvinājums ir vēstures liecība par kaujām, kas notika Hostomeļas lidostā, kur jāsaka, ka Krievijai neizdevās šo lidostu ieņemt, jo pretējā gadījumā tas būtu krietni apgrūtinājis tālāko Ukrainas aizstāvību. Šāviņu atliekas atrastas Hostomeļas lidostā netālu no Kīvas, kas kara pirmajās dienās bija viens no Krievijas mērķiem. Pēc neveiksmīgu mēģinājumu lidostu pilnībā iznīcināt, jau kara pirmajā dienā, atkārtotā uzbrukumā 27. Februārī, Hostomeļā tika iznīcināts viens no ukraiņu lepnumiem – pasaulē lielākā kravas lidmašīna. Cik cilvēks ir, teiksim, briesmīgi būtne, kad izdomā, lai nogalinātu otru cilvēku, teiksim, šīs šausmīgās lietas, un ka tā vairs nav tikai tāda šo iespēju demonstrācija, bet ka tās ir izlietotas, jā, un viņas ir lietotas šajā te Hostomeļas lidostā. Šis dāvinājums ir arī tāds simbols gan tam, ko dara Latvijas valsts, gan tam, ko dara Latvijas cilvēki, gan arī tam, cik šis karš ir briesmīgs. Un tā kā mēs gribētu aizmirst šo laiku, bet to nevar aizmirst. Un arī šis skarbais dāvinājums būs atgādinājums pēc 100, pēc 200 gadiem. Dāvinājums būs apskatāms muzejā līdz septembra beigām un vēlāk pastāvīgi glabāsies muzeja krājumā. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.